Isaac? Tu neesi sasals gabalā? Nē. Mums jau ziemas sportē. Windmill Dunk var uzskatīt par pamatu, lai... Nē, kā, no kāds pamats f***kos. Tā. Labi, vēlreiz laižam. Tā, es vēl kaut ko gribēju teikt. Nē, no tās puses atskiers līdz teienai, lai jums labāks kadrs ir. Tikai kustumies, jā? Es varu iet uzskriet to pusi? Jā. Būs arī gatavi? Jā. Tā. Jo tas ir uzskatāms par vienu no vieglākajiem, bet tajā pašā laikā vienu no... Par vienu... Sapinu sakal? Labi, tu iztāstīšu. Es nevaru to vārdu iegaumēt. Šatijē. Parīze. Tā. Jā, cerās. Ko es tur gribēju pateikt? Jā, davai. Tas ir uzskatāms par vienu no vieglākajiem, bet tajā pašā laikā par vienu no sarežģītākajiem dunkiem, jo dažādā izpildījuma dēļ... Ko es te... Sorry, Čeki. Tā, labi. Arī pats Kristaps, sūlīt iedosim mikrofonu. Tātad debijas spēle Kristapam Porciņam 24 punkti. Tev jātur pašam mikrofons. Jā, tu varētu paturēt. Es varu arī turēt, ja tu gribi. Es paturēju. Jā, stundām, tu palīdzi. Jā. Man prieks slēpties ar tevi.